Nu, viņi vairāk tādu vispār attīstošu vingrinājumu. Mēs mazliet slidojam, atjaunojam teiksim, to roku motoriku, sajust ripiņu, slīdes sajust kārtīgi, kādam jauna forma, ekipējums. Nu, piestrādājam pie pāris lietām, teiksim, kas būs vajadzīgas turpmāk arī nu, nometnē, kuras noderēs, bet tā viņi vairāk ir tādi ievalkoši sagatavošanās. Čeļam garas savoks ir labs, daudz pozitīvu emociju uz ledus. Mēs varam dzirdēt arī ļoti, ļoti vokāli. Viņi ir nu, dažādos uzdevumos par iemestiem goliem vai kāds iemest goli. Tā kā atmosfēra ir laba. Šobrīd jau ir ok. Es esmu ievilcies jau bišķiņ darbā, jau apredis ar tādiem atjauninātiem apstākļiem. Bet, nu, protams, pirmās reizes bija neliels uztraukums. Tā kā nu, skatīsimies, kā būs turpmāk. Šobrīd mums notiek vairāk plānošana, kā mēs to visu aizvedīsim un liksim kopā. Dotajā brīdī notiek jā, tiešām tāda vairāk intensīva plānošana, gan sazinoties ar Balašihā, mūsu kolēģiem, ja viņas sauksim viņas tā. Un ar Ēriku runājam, kā mēs varētu redzēt tos treniņus un kāds varētu būt grafiks. Cik intensīvi un uz ko mēs strādāsim. Mēs tagad dotajā brīdī tā ir plānošana. Grūti vairāk izstāstīt tādas lietas. Jā. No viennozīmīgi var redzēt, ka ir tās emocijas, kas atbrauc no ārzemēm, ka viņi priecīgi satikt čaļus, ar ko viņi pirms tam ir spēlējuši. Tie, kam sezona jau beigusies ārkārt, teiksim, viņiem prieks atgriezties uz ledus.